Re, viss ēters ir te! Visā lielā pasaulē mazā veidojumā tāda ir salmu puzura simboliskā nozīme. Puzura veidošanas māksla Jelgavā tikko iekļauta Latvijas nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Tas tāpēc, ka tieši Jelgavā dzīvo un strādā viena no zināmākajām Latvijas puzura veidotājām – Ausma Spalviņa. Kopā ar Jelgavas Spīdos valsts ģimnāzijas 9. Klases skolēniem puzura meistarklasē klātbija arī kolēģi Anda Boša. Ausmai Spalviņai pirmssvētku laiks ir īpašs spraiks. Meistarklasēs, skolu un darba kolektīvu darbnīcās paiet gandrīz viss decembris. Puzuri pēdējos gados atgūst savu vienkāršo, bet izsmalcināto nozīmi svētku noformējumā. Tagad varam nākošos divus. Liekam stūrī klāt, izveram cauri un starp īkšķu un rādītāju pirkstu turam savienojam vietu un uzmetam mezglīnu. Un mums tagad ir Dieva zīme un Māra zīme. Ausmas kundze īsti neatceras, kad izveidojusi savu pirmo puzuri. Iespējams, skolas laikā pēckara Latvijā, kad tas bija gandrīz vienīgais izgreznojums, ko varēja uztaisīt mājās. Puzurs ir kā pasaules modelis, saka meistere. Šeit ir 12 mēneši, 4 gada laiki. Tas ir 4 gada laiki šeit un tagad. Mēs dzīvojam šeit platākā vietā. Mēs esam sazemējušies un mēs ņemam zināšanas no debesīm. Ir visi 8 godi, 4 ziemas godi un 4 vasaras godi. Viss mēs nolasam vienā puzurā. Šī gada sākumā Ausmas kundzes komandas meitenes Jelgavas pašvaldības iestādes kultūra darbinieces uzrakstīja projektu Nacionālās kultūras centram ar ieteikumu puzuru veidošanas mākslu Jelgavā iekļaut Latvijas nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Puzurs ir ļoti sens salmu rotājums, un tas ir jau pazīstams daudzās paaudzēs. Es saprotu, kāpēc nevienam tas nebija līdz šim ienācis prātā. Varbūt tāpēc, ka tā liekas tāda pašsaprotama lieta – puzurs. Ausma ir apbrīnojama, viņa ir ļoti enerģiska un dzīvespriecīga. Un tas, kā viņa stāsta par puzuriem, manuprāt, pat cilvēkiem, kam puzuri vai tautas daļamatu māksla neinteresē, spēj ieskatīties un ieraudzīt tos citādāk, jo patiesībā puzurus jau ir redzējuši daudzi, un daudzi ir gājuši garām, bet ne visi zina to simbolisko nozīmi. Jau daudzus gadus materiālu puzuru veidošanai Ausmas kundze vāc pati. Zeltainos kviešus, pelēkākos rudzus, trauslās auzas, pat zaļās kosas un ikdienišķās smilgas ir izmantojamas mazā brīnuma veidošanai. Tā ir tāda spēlēšanās, tu izēji dabā, tu visu... Tas viss tāds apvienojums, tāds kopā veido veselumu, kad tu esi materiālu sagatavojies, izspēlējies, tad tu taisi puzuru, kad uz godiem vai uz svētkiem vai uz nodarbībām. Lielākais Ausmas Spalviņas veidotais puzuris svēris 15 kilogramus, bet pat nepieredzējušiem pirkstiem tas nav nekas īpaši sarežģīts, atzīst pieredzējušī meistere. Puzuru var izveidot ikviens cilvēks, teiksim, 3 minūtes. Ja materiāls ir gatavs, tas prasa 3 minūtes, un tas ir tik ļoti aizrautīgi. Tā kā, ja tu pirmo reizi taisīsi, tad tā sajūta, ka savām rociņām tu var uztaisīt brīnumu, ja? Un tad vēl izrotāt, tā ir tāda, pašam atklājums un brīnums, ka tas ir tik vienkārši. Ar veselību, ar visu labu, ar siltu jauku vasari. Tas mums ir saldies, jūs bērni! Tas ir vislabākie. Un kā lai tāds nevīlē? Anda Boša, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.